Mēs ķeramies pie klasiskām vērtībām. Nulē Stambulā aizvadīts Eiropas čempionāts telpās vieglatlētikā. Latviju tur pārstāvēja trīs sportisti un īpaša interese bija par Agates Caunes debiju pieaugušo sacensībās. Viņi tur izcīnīja 11. Vietu, ir atgriezusies mājās un šobrīd ir sporta studijā. Agate, vieglā riksī, taupot sevi, saku čau, vēl vari paskriet, ja? Jā, skatībā. Baterijas nav beigušās, klausies. Divas sezonas vienu gadu laikā. Mēs jau runājam, ja mēs tā dabiski noslēdzam ziemas sezonu daudzos sporta veidos un nevilšas par tevi domājot arī liekas. Nu tagad atbraukus mājās, viss atpūta. Bet tā ir tikai tāda maza pussezoniņa vai kā to ziemā vispār nosaukt? Jā, tāds dažas nedēļas atpūta un jau jāsāk lēnām gatavoties vasaras sezonā, kas ir pats svarīgākā man. Daudzi vieglatlēti vispār izlaiž ziemas Jā. Sezonu. Kāpēc jūs izlēmāt startēt? Mēs izvēlējāmies pārbaudīt manas ātrumspējas, jo zinām, ka iekšā manēžā skrien īsāks distance, nav garākais tikai 3, bet es jau fokusējos uz 5 un 10. Es domāju, kāpēc gan neiziet no komforta zonas, pastrādāt uz savām ātrumspējām un redzēs, kas man sanāks. Viens erudīcijas jautājums. Vai tu maz zini, cik Latvijas rekordi tev pieder? 9 vai 10, tur tas 10. Tā. Tas vēl ir jānoskaidro, bet tu esi vispār lietas kursā esi. Jā, 10 viņi skaitās, tāpēc tur ir jāpainteresējas, ja viņi ieliek sistēmu, tad ir 10, ja nē, tad ir 9, bet esmu priecīgi arī par to pašu. Labi, īsts ievads par tevi, kas tu tāda esi, un tu līdz pat arī lielā intervija. Agatei Caunei ir 18 gadu, un viņa mācās Valmieras valsts ģimnāzijas 12. Klasē. Pagājušā gada vasarā Agate pasaules junioru čempionātā Kolumbijā izcīnīja 4. Vietu, piekāpjoties tikai 3 Āfrikas skrējējām. Gadu iepriekš viņam vēl 16 gadu vecumā izcīnīja sudrabu Eiropas U20 čempionātā. Šobrīd Agatei pieder 10 Latvijas rekordi dažādās junioru vecuma grupās. Pēm tikko sasniegusi 18 gadu vecumu, Agate uzstādīja personisko rekordu 10 000 metru skrējienā un par viņu ātrāk Latvijā skrējusi tikai Jeļena Prokopčuka. Cik tālu var aizskriet Agate? Viņa apņēmusies jau šogad sākt studijas. Agate, pirmais starts pieaugušo konkurencē starptautiskā arēnā. Latvijā, protams, tu esi startējusi Latvijas čempionātos un ar lieliem panākumiem. Kādas atziņas? Tā bija neaprakstāma pieredze, es biju ļoti, ļoti priecīga tur būt. Un mājās atbraucu ar vienkārši fantastiskām emocijām, biju ļoti priecīga arī par to, ka man bija treners bloks, ka viņš varēja man būt, viņš varēja man pastāstīt par taktiku, kā jāskrien, un arī būt blakus, ka es izskrienu sev atkārto jaunu Latvijas U20 rekordu, tas bija pats foršākais. Jā, par to taktiku, man liekas, ļoti interesanti, kādu vēstījumu tu nodevi pusfinālā? Pamatīgu distances daļu skrienot citām pa priekšu. Tas bija kaut kāds plāniņš, ka es te esmu un pamaniet man, šī meitene ir ienākusies sabiedrībā. Jā, tur taktika, tas bija tiešām tīrais taktikas skrienis un man tā pieredze vēl īsti nav, kā jāskrien taktikas ziņā, bet jā, mēs ar treneri jau bijām vienojušies, ja taims ir par lēnu, man ir jāiet uz priekšu, jābūt kā līderei, jo es apzinos savus vājās un tās labās īpašības un vājās ir tas, ka man ir jābāk par distanci, es nevaru atstāt uz pašām beigām. Mm-hmm. Man ir jābēg prom un es gāju uz to, ka es bēgu prom, ja man sanāk, tad es tieku iekšā finālā un es arī to darīju. Nu, un man, tiki. Jā, un tas bija pats galvenais tikt iekšā finālā un man tas sanāca. Šo tu varētu man drusciņi paskaidrot, jo tu skrien pa priekšu Eiropas čempionātā pirmo reizi ar pieaugušajiem. Un droši vien tu diezgan labi apzinies, ka tas tā nebūs līdz finišam, ka tu neaizskries tā vienkārši līdz finišam. Bet kas tajā brīdī ir galvā? Jo kā sarēķināt tos spēkus tā, lai tu vismaz būtu tā trešā, ceturtā, nu, lai tas atkal dot tev to iecerēto rezultātu finišā? Nu, bija tā, ka es skrēju pa priekšu, es vienkārši pie sevis devēju, tu vari līdz galam, tur. Un tad, kad viņas man sāka iet garām pie sevis, mēģinu turēt pēc iespējas viņām ilgāk līdz sēde astītā. Bet labākais bija tas, ka es varēju to pēdējo kilometru vēl uzskāpināt. Un sanāca, viņš ļoti ātris, tas kilometrs man bija prieks, ka es spēju viņām turēt līdzi. Mm-hmm. Jo es apzinos pirms gada, kā man bija cik grūti, cik es cīnījos, lai vismaz izskrietu 9:20. Un tagad viņš gāja tas rezultāts pie 9, tāpēc es biju priecīgi, es varēju viņam turēt līdzi. 8:56, 88, ja, tas ir arī jauns Eiropas U20 rekords. Tas, diemžēl, nav Eiropas U20. Tur pietrūka mazākā sekunda. Latvijā tas tā tika ziņots, bet es zinu, jā, ka laika mamma jau tur bija skaitījusi tās visas tās simdaļas un desmitaļas ģimenējums, tas viss ir galvā.
Asi Elkonīši klausies. Kaut ko uzzināji par Elkoņiem jaunu, arī starp pieaugušiem skrienot? Jā, tas tāpat tiek darīts. Es domāju, nu, pie jauniešiem un junioriem, kas esmu skrējusi, esmu dabūjusi pati vai kādam patiesi tu skrienot, bet tas tāpat arī notiek pieaugušo konkurence un izteiktāk jau vairāk arī manēžā, jo ir šaurāk tās virāžu un tu dabū. Un tev jāsaprot, ka ja tu gribi pats skriet un cīnīties par savu vietu, tev arī tas pats ir jādara, protams, līdz zināmam mēram, bet ja par sevi ir jācīnās. Skatoties, likās diezgan jauna kompānija, vispār izturības, nu labi, tā ir īsākā, viena no īsākajām Jā. Izturības disciplīnām, bet tāpat tās konkurentes arī likās gados jaunas meitenes. Jā, meitenes bija pārsvarā maksimālās, man liekas, ka bija 30 gadu, sievietēm bija vecums, bet jā, tiešām jauna konkurence, bet spēcīga. Mm-hmm. Turcijā bija arī Gunta Vaičuli. Jā. Izdevās viena jūtru atbalstīt, kā tas Protams. Komandas gars veidojās. Pastāk. Protams, mēs dzīvojam kopā vienā istabiņā. Viņa bija atbraukusi uz manu priekškrējienu un redzēja arī manu finālu. Es, diemžēl, nebiju uz viņas priekškrējienu, jo es gatavojos pati. Bet es redzēju viņas pusfināla skrējienu. Es biju tieši kalrūmā, kā viņas skrējienas bija mani vāc kopā. Un es skatījos, kā Guntai iet. Bet jā, tiešām forši būt kopā ar pieredzējušu sportistu un dzīvot vienā kopīgā istabiņā un uzzināt daudz ko jaunu, viņi daudz ko tev pastāst, un tas bija tiešām neaprakstāms sajūts, ka tu vari ar tādu sportistu parunāt, un viņi tev iedod arī padomus. Kas bija no padomiem varbūt tāds būtiskākais? Vispār par sacensībām, par sacensību plānošanu, kā tev ir, kā strādā menedžers, un tas, ka tas cilvēks jau ir augstā līmenī, startē, viņu visus zina, un ja tu kā jauns zaļš gurķītis nāc iekšā, jauns sportists, tad ir forši parunāties ar to sportistu, kas jau daudz gadus ir tādā apritē. Bet varbūt gatavoties konkrēti šim startam, nezinu, kaut kāda rutīna, starta rutīna, bija kaut kas tāds, ko vajadzēja pamainīt vai viss stāvējais tomēr. Nē. Man paliek sava starta rutīna, jo katrs jau gatavojas priekš startu un nobriest un psiholoģiski katrs dar savādāk. Ko nedrīkst ar tevi darīt starta dienā, vai es nezinu, kāds ir tev tas laika nogriežņi, kad nedrīkst tev vispār runāt, piemēram, ar tevi? Pirms tad, kad es aizēju uz kalrūmu, mums jau ar treneri ir izrunāts jau pirms kādu stundu, pusotru, kā mēs skriesim. Iesildīšanās viņš pajautā, kā es jūtos, novēl veiksmi, un tad, ja es ieeju pats savā pasaulē, un, nu, ne pasaulē, bet ar sevi tā nomierinos un fokusējos uz skriešanu. Kalrūms, tas tā vieta, kur jūs jau gaidat iziešanu stadionā? Jā, tur ir divi kalrūmi, tev pirmā savāc visus kopā, tu atzīmējies, un otrajā tu piespraudi numurus un izdari visu nepieciešamās lietas, naglenes uzvelts. Nu jā, tur neko nedrīkst sajaukt. Ne, Numuram ir jābūt pareizi un naglenēm arī savām. Esi skrējusi Kolumbijā, jā. Afrikā arī. Augstkalni, karstums, kā tu jūties šajos apstākļos, jo, ja runā par garajām distancēm, par ziemeļniekiem, kā esam mēs, tie ir galvenie jautājumi. Jā. Kā tu tur jūties? Augstkalnēs ir grūtāk skriet. Es pat neesmu bijusi nometnēs augstkalnēs, kā tad, kad es biju pirmo reizi Kenijā sacensībās augstkalnēs, to izjutu, kad ir grūtāk kalpot, ir grūtāk skriet. Kolumbijā bija savādāk, bet, protams, tur arī bija augstkalni, bet zemāk, bet tāpat tu izjūti, ka tev ir tāds neliela aizdusa, un tāpēc varbūt jāplāno man nometnes, jo es zinu, ka daudz skrējienu brauc uz augstkalnēm, strādā tur, un tad atbraucot apakaļ uz Eiropu, viņiem ir daudz vieglāk skriet. Un tas ir tāds jauna iespēja, kas jāapdomā man, varbūt tas var man palīdzēt kļūt spēcīgākai. Vienmēr lasot intervijas vai ar tevi arī runājot, ir prieks dzirdēt, cik ļoti tu novērtē to, ko tu vari arī pat izdarīt, tās pašas Āfrikas skrējējas, ka tu ar viņām spēji konkurēt. Tad tie mirkļi, nu kāda ir tā, tie atziņas brīži, hei, es skrienu vienā ātrumā ar viņām? Tas ir kaut kas neaprakstāms, jo tad, kad es sāku sportot, es par nevarēju iedomāties, ka es vispār skriešu tādā līmenī, ka es vispār varēšu braukāt uz tādām sacensībām, un tad, kad tu tiešām vari skriet ar viņām kopā un tāds tas sajūta, tad tev tā kā liek dzīties uz priekšu, jau es varu jāturpin, jācīnās, jāskrien kopā, tas tiešām ir forši. Mēs varam paskatīties, kā tas Latvijā savukārt notiek skaistajā Valmieras manēžā, kur tu skrien visiem pa priekšu, kā tad ir sevi motivēt, piespiest skriet ātrāk un ātrāk, lai pēc finiša, ko mēs arī redzēsim, ir tādas emocijas kā tajā reize. Tur ir ļoti ar sevi psiholoģiski jāstrādā. Jā. Jā, un tad tu sevi dažos videos pat redzi, kā es sevi tur iepliķēju, saņemos davājāgat. Un tas ir tas pašs svarīgākais, ka tu esi fokusā ar sevi un tu fokusējies uz vienu skrējienu. Tev tas nāk smagi, grūti vai tu tā dabiski nonāc līdz tam fokusam? Tas ir daudz gadu garuma darbs, lai tiešām būtu tas īstais fokus, ka tu tajā mirklī fokusējies un dari visu, ko tu vari. Tas nenāk viegli, bet tas, ja tu gribi sportot, tas ir jādara. Cik daudz tava ģimene ir blakus?
treniņos, startos, cik daudz no tā? Viņa ir neatsverama mana daļa, kas kopā ar mani ir katrā sacensībā. Viņa pakārto savus atvaļinājumus, lai būtu kopā ar mani uz sacensībām. Un viņa atbalsts ir pats svarīgākais. Man patīk savu vecākā, viņa arī distancē man atbalsts, bet manu māsu neviens nevar pārspēt. Viņa var dzirdēt pa visu manēžu vai stadionu, ka viņa bļauj par mani aiziet tagad. Man tas ir svarīgi. Man ir svarīgi, ka viņa mani uzmundrina, un tas ir tas foršākais. Un arī mājās, arī Valmierā? Jā, mājās. Tas ir īstenībā ārzemēs to, man liekas, viegli izdarīt, bet mājās. Zin, tā, tur kaut kāds skolas biedri var būt blakām un viss super. Nē, mana māsa, es vienkārši, viņas atbalsts ir fenomenāls. Gaisa buču var māsu var aizsūtīt tiešām šajā situācijā. Klausies, kad mēs pagājušajā reizi ar tevi satikāmies, lielais jautājums bija tava nākotne. Tev ir pēdējais vidusskolas gads, vairums labāko Latvijas vieglatlētu brauc mācīties uz Ameriku. Kāds ir plāns? Jo tu esi pateikusi, ka tu mācīsies, ka plāns tev ir, bet kur? Es nemācīšos Amerikā, es palikšu tepat Latvijā. Es nolēmu pamainīt plānus, palikt tepat, paskatīties, paeksperimentēt. Jā, kaut kā sanāca tā, ka… Ar cik skolām runāji? Es runāju ar dažām, trijām, četrām, bet ar vienu svarāku. Konkrēti jau gandrīz biju parakstījis līgumu, bet tad es izdomāju, ne, ka es palikšu tepat. Parunāju ar treneru savu mīļo, jā? Jā, es parunāju ar treneru, ģimeni un jā. Vai ir kaut kādas alternatīvas vispār, ja mēs skatāmies, ka Latvijā konkurences nav? Jā. Vai ir, nezinu, Norvēģija, Lielbritānija, nu kaut kur citur, Kenija, es atvainojos par sapņošanu, bet nu, vai ir kaut kāds cits modelis izņemot Latviju un Ameriku? Šobrīd, nu es vēl tā īsti neesmu domājis, bet man ir pienācis laiks jau par domāt, jo tūlīt beidz 12. Klasi, bet jā, es vairāk arī fokusējos kopā, nu sadarbojos kopā ar Igauņiem. Un varbūt Igaunija, bet tas ir grūts spriest, man pašai ir jāsaprot, vai man tiešām ir iespējas tur trenēties. Un viens ir runāt, un otrs ir darīt nāk, lēnām tādi kā piedāvājumi, bet nu, ir grūti, ir jāizšķirās, ir jāsaprot ar treneri, tas plāns, un tas vēl, mēs lēnām sākam runāt, filozofēt, ko varētu kā darīt. Pirms jau vairākiem gadiem tavs treneris Raits Ravinskis teica, ka viņš tavā ceļā saskata nu, kaut kādas līdzības ar Jeļenas Prokopčukas ceļu, kad jaunībā nevajag pārāk nomocīties, bet beigās tur tuneļa galā ir maratons. Joprojām tas maratons ir tur tālumā redzams tavos plānos? Es teiktu sākumā ar pusīti, pusmaratons. Maratons var būt 25-30 tajā gadu starpā, bet šobrīd nē. Lai vai kāds ir tavs tālējošais plāns, man ir viens mazs tev pārsteigums. Lūdzu video. Sveika, Agāte! Sekojam un priecējamies par taviem sasniegumiem. Es zinu, kas nozīmē skriet ātrāk par 9 minūtēm. Tu esi liels malācis. Apsveicu! Tagad es redzu, ka Latvijā parādīja skrēja, kura ir spējīga sasniegt manus rekordus. Neatkāpies no iecerēta mērķa, nesteidzies, mācies ieklausīties sevi un uzticies trenerim. Atā! O, tas tik mīļi, jo viņa ir tagā mans Latvijas elks, un es laikas intervijās teikusi, ka es labprāt gribētu ar viņu satikties, parunāties, un tas, ka tu redzi, ka tiešām arī tev sako līdz tādu skrējai, viņa ir tik brīnišķīga sportista, un tie rezultāti, ko viņa ir noskrējusi, un tās viedas, ko viņa ieguvis, tas ir, o, paldies jums liels! Kāds prieks, kad forši redzēt. Protams, ka viņa seko, viņa gal galā arī viņa jaunos tur trenē, un nav vienkārši laika līdz Valmierai, līdz tevīm aizbraukt. Nesteidzies, klaus treneri, mācies, vai ne? Tas galvenais vēstījums no Ļendas. Droši vien jau tu to esi šur tur dzirdējis, bet nu, svarīgi nostiprināt to. Būt uzmanības centrā no 15-16 gadu vecuma, kad no tevis prasa, tev tas ir vienmēr bijis viegli. Tu to esi izbaudījusi, ka es braucu un Latvija un treneris un ģimene no manis gaida, vai tas arī savulaik ir radījis problēmas? Tas ir radījis gan problēmas, gan ir tāds kā pagodinājums, jo tas jau ir tā kā neliels spiediens tev, tas kļūst lielāks un lielāks, bet ja tu gribi sportot augstā līmenī, sasniegt augstas virsotnes, tas ir normāli, ka tev sako līdzi, un jābūt arī ļoti priecīgi, ka tev kāds sako līdzi, ka kāds uzraksts, ka kāds apsveic. Tāpēc nē, tas nav vienkārši varbūt tad, kad es tuvojos mačiem, man nākas no sociālajiem tīkliem tā nedaudz
vai tālāk. Tas tā kā neteiksim, ka detoks, bet nu tā, es paņemu arī nost. Arī visiem laba vēlējumiem, ja, jā, tādā, mēs gaidām. Jā, es vairāk fokusējos uz savu startu. Un jā, arī tad, kad es strādāju ar savu mentālā sagatavošanas treneri, saku, varbūt vienkārši paņem nost, noliec. Nav obligāti tev jāskatās sociālos tīklos. Vienkārši esi ar sevi, varbūt tas tev vairāk palīdzēs. Un jā, kāpēc gan ne, man tas netraucē. Protams, ar to ir jāstrādā, bet lai es teiktu, tas baigi traucē, tā nav. Tu teici, mentālā sagatavotības treneris, tev šobrīd ir 18 gadi. Cik gadus jau tev tāds ir? 2-3. Mhm. Tātad, principā, no vēlēm pusauģu gadiem tu jau par šo lietu domā. Klau, nu, mums ir palicis tikai viens temats Parīzes 2024. Vai tu zini, kāda ir normatīva? Es tā šodien pastudēju, apmēram, kādas ir tās attiecības ar tiem? Viņi ir augsti, daži vārdi. Jā, nu, es skat, ja nekas nav mainījies, tad man sanāk, ka no 5000 metru normatīva tu šobrīd atpaliec pa 50 sekundēm apmēram, un 10000 metros 75 sekundes minūte 15 apmēram. Tu tā diezgan paškritiski izskaties šobrīd. Es gribu būt vairāk bišu paškritiski, jo es apzinos, cik liels darbs ir jāiegulta un katra sekunda, cik viņa grūti nāks nos. Jo tas nav tā, ja paskriesim intervālus, tagad tev viss kritīs nos, nav tā. Tev ir ļoti liels darbs jāiegulta, liels apjoms, lai tiešām skriet tik augstā līmenī. Redzēs, sanāks, nesanāks. Es negribu sev likt virsū lielu slogu, ka man tas fokus. Protams, fokus uz to iet, es cenšos to darīt. Ja sanāks, es būšu ļoti priecīgi. Ja nesanāks, nekas ir nākošajai. Jo man ir tikai 18 gadi un nevajag sasteikt, kā jau arī Jeļena teica. Vajag izbaudīt procesu, vajag darīt, vajag trenēties. Ja sanāks, būs ļoti forši. Es no savu vēlējumu, ko es to Valmierā neatkāpjos, lai jums izdodas ar Guntu padzīvot vienā olimpiskā ciemata istabiņā Parīzē, bet redz, kā ir viena atkāpa. Jums jau tas izdevās tagad, tā kā padzīvot vienā istabiņā. Tā kā es tev tiešām arī no sirds novēlu turēties pie Ļenas vēlējumu, nesasteikt, mācīties un ieklausīties sevi. Tas ir pats svarīgākais, man liek, šobrīd. Par tevi mēs vēl dzirdēsim. Paldies tagad. Paldies jums.